Recenzija. Šodien mēs parunāsim par veikalu tīklu Guns & Roses. Ja tev nav idejas Ziemassvētkiem, ko iegādāties mīļotajiem, zvani jau tagad. Varat viņam piezvanīt? Vai man? Bet es jums tagad to saku. Lietots krekli, lietots bikses, lietots apakšbikses. Jā, Guns & Roses parūpēsies par jums. Bet nē, rets joks no manas puses. Šodien mēs parunāsim par tieši tā. Guns & Roses debijas albums Aptīt pēc destrukcijas. Šis albums ir iznācis tālajā 1987. Gadā, tieši vienu gadu pēc Černobiļas katastrofas. Tas ir zīmīgs datums, kad... Bolši diski nav tušņot kokiņas... Un mēs esam tieši ēterā! Tātad, Appetite for Destruction. Šis albums ir slavens ar to, ka viņš ir ļoti slavens. Šis ir pārdotākais debijas albums mūzikas vēsturē, ļoti sīvā cīņā, izkonkurējot Bermuda divstūra pirmo albumu Kačā pravas līdz paliek man slikti. Un kamēr šis albums vēl turās priekšā pārdot albumu skaitā, un pasaule vēl vispār nav aizgājis bojājā, parunāsim par to. Recenzija! Ātrs dziesmu pārskats, ilgāk pa 3 sekundēm es nespējuši neko vairāk pateikt. Savādāk man atņems mantojumu, jo haidī! Laipni aicināts džungļos! Es sveicināts džungļos! Mēs esam džungļos! Klasika! Labs sākums albumam! Ideāli! Spēlēs čērsvītru un arī labu metafora Los Angeles skrūmājam, kas ir pilnīgi no cementa taisīts. Tas ir ļoti viegli! Tas ir ļoti viegli! Nakts vilciens, dziesma par lēto vīnu, značit Agdams arī varēja saukties šī dziesma. Viņi grib mani savākt! Vai ne? Misters brūnais akmens. Es nezinu, kas tas pa misters visters ir, bet nu, viņš ir baigais brūnais un viņš ir ciets kā akmens. Šī ir Katijas Perijas mīļākā Guns N' Roses dziesma. Huiņa. Mans Mišelin, ļoti spraigs sižēt filmu par porno zvaigzni. Domāju par tevi, iespējams albumā nenovērtētākais šedevrs. Šis ir bangers. Oh yeah. Kopīrēts, kopīrēts, ko vairēts. Sučkā! Salts bērns omans. Nu... Tu esi trakais. Vai tu esi traks? Tu esi traks! Jeb kas aiziet? Izcili Jāņa klasika. Raķiešu karaliena. Jūs jau zinat, jā? Par raķietēm karalienu. Nu, šis bija tāds īsts apskats. Ceru, ka jums patika un priecīgs Ziemassvētkus. Vēl ir jāpiebilst, ka šis albums nesa puišiem tik lielas slavu un tik lielas ienākumus, ka katrs no grupas biedriem izdomāja iesaistīties kādā anatomiskā praksē. Ka, piemēram, Slash izdomāja pēc filmas Terminators 2 noskatīšanās nomainīt sirdi. Dust McKagans nomainīja aizkuņu dziedzeri, iepriekšējais sāk bļučīt. Un Stīvens Adlers puses seju, ka arī jāpiemina Axl Rose nomainīja matu izkārtojumu. Un izīst Stradons vēl ir projām. Nav zināms, kur atrodās. Tā kā lūdzu, šis bija Appetite for Destruction.